Re, viss ēters ir te! Ganību dāmi 13 mājas iedzīvotēm pamatīgs pārsteigums. Iedzīvotājiem neko nezinot, mājas pagrabā ierīkots dzīvoklis. Es teiktu, kā jau bamžatnikā šeit. Bet te ir mazgāju veļu. Jā. Te viss ir mikroviņa. Leduskaps ir. Ūdens bija pieslēgts klāt tur. Visi vadi, ūdens vadi pieslēgti. Un šeit ir pārējais. Šeit jau ir policija, kraumēja viņiem. Redzēt, te vispār, kārtīgs dzīvoklis gandrīž. Vai bija nojausma, ka kaut kas tāds noteikti pagrabā? Godīgi sakot, nevarējām iedomāties, jo principā visu laiku durvis ir cieta un visu, bet kurš pa naktīm staigā un pārvietojās, nezinājām. Pa nakti nekas arī nekad netika dzirdēts? Nebija jūtams. Redzēju arī pastaigāties pagrabā, redzējāt to visu, kas tur izveidots, kāds bija pārsteigums? Redzēju, ja noņemt nost nekārtību, tad iespējams, ka daudzas lietas labākas kā dažam labam dzīvoklī. Nelegālais dzīvoklis atklāts, ka naktī policisti ievērojuši, ka divi aizdomīgi vīrieši pagrabā iestuma iespējams zaktus velosipēdus. Iegļūstot pagrabā atklājās pārsteigums. Šeit ir ne tikai zakto manta noliktava, bet pat dzīvoklis. Tiesa aizdomīgie cilvēki paspējuši aizmukt. Atlauza vaļā, ienāca iekšā, te jau kā baznīcā. Viss ar elektrību, vienās lampās bija. Tagad viss te sadauzīja, te, man liekas, re, kur ir karājās viss. Pēc tam jēmām visi likvidēja, te prasīja, lai atgriež visu skabēs, lai ja viņi atgriezīsies, jo kas mums jau tie logi nav nostiprināti. Praktiski. Bet pašiem nebija nojausmas, ka šeit kaut kas nē, pilni, kaimiņš gan teica, dienā esot, ziniet, bijis troksnes. Bet, domājuši, taisa ir remontas. Bet, šeit apakšā visi. Tanī pusē, protams, acīm redzot, tualete tur bija uz otru pusi. Viss tā ir, tas ir ārprāts. Tālis neizdarībā vaino namu pārvaldnieku. Un namu pārvald, galvenais viņi skaitās, ka viņam nedēļā reizi ir jāapseko pagrabu un bēniņi. Un tad variet iedomāties. Kas jums ir apsaimniekotājs? Rīgas nav pārvaldnieks, vai tie, kas neziet, kuriem lielākās problēmas jau cilvēkam. Sazinoties ar Rīgas namu pārvaldnieku, noskaidrojām, ka pagrabs apsekots pērnā gada beigās, ikgadējās apsekošanas laikā. Taču tad no nekārtībām tur neesot bijis nevēsts. Šobrīd pagrabs no nelegālā dzīvokļa jau ir atbrīvots, taču visas izmaksas, kas radušās nelegālo iemītnieku dēļ, gan būs jāsadz ganību dāmja 13 iedzīvotājiem. Ja kādu laiku neesat bijuši savas mājas pagrabā, varbūt ir vērts ielūkoties, jo, kā zin, varbūt jums nezinot, kāds tur ir iemitinājies.